Sheeran. Welcome. Un Nīkls Pīters. Kā arī ciemats vadītājs Žāls Dresiņš. Labgad. Izpildu direktors Jānis Proklāts. Robežu kultūras un izglītības centra vadītājs Anita Megrikulīska. Labvakar, es kā iedzīvotāju un arī kā kultūras centra. Labi. Un tad mums ir ieradušies divi pārstāvji no Būvaldes, Maija un Aivārs. Maija ir manā Būvaldes vadītāja. Tātad šī vakara struktūra ir tāda, ka sākšu ar vienu jautājumu visiem deputātiem. Tad es nolasīšu iesūtītos jautājumus un tad es došu vārdu jums, varētu uzdot jautājumu. Deputāt iecienītākais jautājums, kas jūsuprāt iepriekšējā periodā ir paveikts ļoti labs un vērtīgs tieši drošos, kuru jums ar jums es apmēram priekšsādātāju došu vārdu. Es domāju tieši drošos, ka viss vērtīgākais, ko mēs esam kopā paveikuši, tas ir mūsu pirmskolas izglītības iestādes piemūra, ko mēs esam šodien uzbūvējuši un par ko, es domāju, ka visi mēs esam ļoti priecīgi. Paldies! Labvakar! Es esmu vietnieks izglītības kultūras un sporta jautājumos un pamatā es ar šiem jautājumiem arī nodarbojos pašvaldībā. Bet nu, es esmu arī deputāts, līdz ar to arī piedalos arī visu lēmumu pieņemšanā. Sastāsts ar robežu, nu pat kā priekšēdās teica, ka mums robežus mēs esam uzbūvējuši vai rekonstruējuši pēc tam oficiāli esam bērndārza. Un praktiski ar šo rekonstrukciju, mēs praktiski esam nodrošinājuši visiem bērniem, jau sākot no uz otra gada. Protams, varbūt var būt kādas tu problēmas tiem bērniem, kas sasniegs pusotru gadu nākošā gadā, teiksim, janvārs, februāris, bet nu, mums vēl rezerve, līdz ar to es ceru, ka mēs nodrošināsim pilnībā. Tāpat mēs esam nedaudz, jūs esat manījuši, pašā Ropašu centrā dotaciņas ir veiktas, ir uzlabotas. Un kas nav izdevies, varbūt, jā, kas nav izdevies, pats galvenais, es domāju, pats būtiskākais, nav izdevusies tieši satiksmes drošību Ropašu centrā. Iet runā par gāju pārējām, vai attiecīgi luksaforiem, varbūt vēl kādām tām vietām, kuriem es tā neesmu īsti liels speciālists, bet deputātu sanāksmēs, sēdēs šis jautājums nepārtrauktīs, tam un dažādi veidi solījumi, bet nu neiet uz priekš šīs lietas. Un tas es uztaru, visvairāk nav izdevies. Mums būtu jāatrisina. Vārdu būtu līdz gada beigām vēl atrisinās, jo dot tādu cerības uz šo jautājumu, bet viņas var vienu vairāk, tad vairāk viņas šīs cerības pazūt. Nu tā pamatā, ja būs kādi jautājumi, tad jūs. Kopumā pavisam novada jau bez robežu bērnās arī Zaļpužā, tas pats ir izdarīts un līdz ar to kopumā mazie bērni tiešām varēs nākt bērnās un mums nebūs jāmeklē citru. Tad pa novadiem tāpat jau mēs esam darījuši, kas ir saistībā ar ūdens saimniecībā, nu vienīgais robežos mums nav. Attīrīšanas iekārtas visi kārtībā, bet arī saimniecība te, kur nāk, kur ūdens ūkņa ārā, bet kas ir izrādās uz mājā, un tur tas nav izdarīts, un tas nākotnē tas notiek jādara. Nu, galvenais 810 robežiem bija. Tā kā prieks viss, kas gāja un skatījās, tas bija tiešām varēm. Cepur nosmēt nākošies, to ko pastāstīs vēl. Jā, tas esmu. Vēlreiz no vakar. Jā, Jānis jau tu pieminēji, robežu 810, kurš parasti es cenšos šogad izcelt visās tičinās reizēs, visos ciematos. Tur bija, es uzskatu, noorganizēt ļoti augstā līmenī ar ļoti labām uzpētībām. Tāpēc es gribētu pasakstīt, ka šajā gadā
ne tikai vairs sarunu līmenī, bet arī sarakstas līmenī tiek organizēta autobusu galopumu pārcelšana no centra uz, uz aprobas centra Edelveisiem. Lēnām tā lieta tiek kārtota, pagaidām gala rezultāti nav, būs pie kā strādā to nākamajā gadā. Tad, nu, tas arī viss nav atsakus. Manuprāt, ļoti būtiski būtu uzsvērt to, ka ņemot vērā šī gada budžeta pieņemšanu, kas mums ilga tur pat vai 4 mēnešus, un mēs ļoti smalki viņu sadalījām pa daramajiem darbiem, un tādējādi nauda piesaistot konkrētām lietām, skaidri zinot, ko mēs izdarīsim. Un par šiem gadiem mēs esam spēruši lielu solis priekšu jautājumā, ka mums nav attīstība vairs 3-4 gados uz vēlēšanu. Mums ir attīstība tālu, kādiem būtu jābūt. Tas, kas ir jādara, to mēs darām īsti. Ja bija zaķinojuši vidusskolē rekonstrukcijas uzdevuma darba, visi paveikli varētu būvēt, mēs to darījām. Ja bērntājs bija jābūt, mēs to būvējām. Skola, vienīgi ropaši vidusskola. Man šādi mazliet prencējās, dīvainas nesapratības notiek, ka tur ir skiču projekts, tad vēl kaut kas, manuprāt, viņi varēja būt iesākt, jo notika būvniecības darbi. Manuprāt, ka mums attīstība notiek plānveidīgi uz priekšu, tādās nepieciešanas mēs reiz 4 gadus. Svētku padēju visiem labajiem darbiem uzskat, ka robežos tu ideālam ir bērndārsts, kultūra, mākslas skola un kas vēl? Kas vēl? Tātad pie labajiem darbiem vēl gribu pieminēt, kad mēs esam izvēlējušies ciematu labāko kandidātu, ciematu vadībai, kurš ir uzsācis reorganizācijas uzņēmumā un apņēmies strādāt pēc zaudējumiem, līdz ar to līdzekļi varētu tikt ieguldīti citu. Robeža 810 ir labais darbs un piekrīt Antonam Cibuļskim, kad tas ir pie daramiem darbiem, kad robeža centra, gaidi pārējais apgaismojums, ielu koncepciju vispār ir nepieciešams tādu. Nu jā, darām ceļu, tāpat ir, bet mūsu attīstības daļa atradus iespēju ar Eiropas līdzekļiem sakot ceļu. Tas nav daudz, bet iesākumā tie ir 10 km. Cerams, ka turpmāk būs vēl kādu projektu, kur varēs piedalīties ar Eiropas līdzekļu. Paldies, priecīgi svētki! Paldies! Tas būtiskākais, kas šogad ir paveikts, noteikti, kad ir bērnu dāzu rekonstrukcija, izstrādātais robežu vidusskolas rekonstrukcijas projekts, kas paver mums cerības nākamajā gadā šo rekonstrukciju realizēt. Es, protams, arī nesu sev līdzi arī zināmas problēmas bērnu izvietošanu mācību procesā un tā tālāk, bet tā, pie tā mēs ļoti aktīvi strādājam. Tas vēl būtiskais, kas mums bija un šim liela problēma, ir, kā jau minēja Aivars, tas ir jā, ciemats, mūsu kapitāla sabiedrība, komunālā saimniecība, kas šos 2,5 gadus, ir, kurš mēs esam deputāti, ir viens no sāpīgākajām lietām, kas mums ir, un ļoti liels cerības liekam uz mūsu jaunu valsts locekli. Pagaidām viņa darbu nevar komentēt, bet viņam ir saudzējošais 3 mēnešu periods, bet noteikti pēc tā arī būs mūsu viedoklis. Un vislabāk jau darbi rādīs paši par sevi. Nu jā, tas tā. Paldies. Kā jau šeit jau viss dzirdējāt, jau daudz kas tika izstāstīts. Vairāk būtu no Zaķumuižu gala. Saistībā
pat tās arī netika pieminētas, kad arī ūdens saimniecības projekts Silabrogā tika realizēts tā arī Zaķmuižā, Tumšupē, nu arī Ropažos, jo tas arī tiešām ir ļoti liels darbs, bija liels laiks periods, kamēr projekta realizācija, izstrādāšana, pēc tam realizācija, bet visi šie projekti ir veiksmīgi realizēti. Nu, tāpat tās arī iet saistībā pa Zaķmuižu, tad arī pabeigti bija arī pēdējie mājas siltināšanas projekti. Un nu, tā, pārējais jau principā visu, jo daudz mums tik izstāstīts. Labvakar. Kolēģi jau te daudz ko gandrīz visu pateica, bet nu, paliek jau man atrasti, ko vēl teikt. Daudz esam pastrādājuši pie lauku ceļiem, kas tieši uz Ropašu centru varbūt mazāk attiecās, bet vairāk attiecās uz skolēnu pārvadojumu autobusiem ceļiem, kuriem brauc tie ir uzlaboti. Tāpat tās mēs satiksmes drošības prāt. Vietējām ielām esam pastrādājuši, parādījušies pirmie gulošie policisti, bet tas jau nav viss, vajadzēs jau vēl kaut kur. Tāpēc tās ir informācijas palielinājums parādījies tādas lietas. Protams, pie drošības jau daudz, kas jāstrādā. Tas arī būtu īsumā visu. Paldies. Bet tālāk pieejam pie iesūtītajiem jautājumiem, un pirmais jautājums ir, kad iespējams, ka jau ir zināmas kādas izmaiņas autoceļu B4 Rīga ērļa rekonstrukcijai? Šis jautājums būtu tieši sākās. Jā, šis ir valsts ceļš, un kā es atrodos, tad viņš joprojām tiek aplikts no gada uz gadu, un, teiksim, konkrētas informācijas, par kurā gadā šī rekonstrukcija tiks veikta, vēl nav. Bet noteikti mēs arī vēl painteresēsimies un šo jautājumu atbildīsim, kā mums ir tas nav. Paldies. Otrs jautājums ir par ceļu no Ropažiem līdz Tumšupei. Vai ir plānots šo ceļu posmu apstrādāt ar pretputekļu apstrādi? Par šo ceļu, kā mēs jau zinām, pārvietojās gan sabiedriskais autobus, gan skolēnu autobus, un arī ļoti daudz mūsu novada iedzīvotāji savos ikdienas darbus. Ko es jums tur varu pateikt, arī šis valsts ceļš V75, un tāpat tās kā P4, arī mūsu solumu gadu uz gadu, bet solījumi palikuši vēl tālāk. Bija cerības jau uz šo primāru apstrādu manā saguma, pretputekļu saucamā. Bet, nu, konkrēti solīti mums nekā treiz nevar. Iesakītēji jautājumus teikušies, un jums kāds iedzīvotāji uzdodiet kādu jautājumu deputātu. Lūdzu!